182 skolas Latvijā šogad ir iegūšas ekoskolas statusu. Tomēr tikai pāris ir tādas, kuras šo godu un arī starptautisko zaļo karogu saņēmušas jau vairāk kā 10 gadus. Ogres gala pamatskola zaļā karoga prestižo apbalvojumu iegūs jau 11 reizes, tādēļ uzskatām par vienu no veterāniem šajā jomā Latvijā. Mēs lepojamies ar savu pieredzi vides izglītībā, jo vides izglītībā strādājam no 1990. Gada, kad sākām sadarboties ar bērnu vides skolu un savus skolēnus vedām uz Carnikavu, uz āra nodarbībām. Tad 1994. Iesaistījāmies klātu Baltijas jūras projektā, kurā darbojamies vēl joprojām. Ar to arī likās pamaz, tāpēc patika šī te kustība ekoskolas un sākām darboties ekoskolā. Mammas dabas projektos un sadarbība ar bērnu vides skolu mums norisinās joprojām. Esam kopīgi darbojušies vairākos projektos, mācoties no dabas, sadarbībā arī ar angļu kolēģiem un tagad sadarbībā ar īru un vēl ar daudz citu valstu kolēģiem esam skola ilgtspējīgā sabiedrībā. Pateicoties Ogresgala pamatskolas skolēnu un skolotāju darbam un aktivitātēm iepriekšējā mācību gadā, par sasniegumiem ilgtspējīgas attīstības, vides izglītības un vides aizsardzības veicināšanā skolā un tās apkārtnē, šogad tika saņemts arī starptautiskais ekoskolas sertifikāts. Priecājamies, ka mūsu pieredze noder arī citām skolām, jo pie mums ir braukuši skolotāji un pat vecāki no Ropažu vidusskolas, no Ādažu vidusskolas, un man šogad tik liels bija prieks dzirdēt, kad arī Ādažu vidusskola jau ir saņēmusi zaļo Latvijas karogu, jā, un mēs varam ar savu pieredzi dalīties un priecāties, ka mūs kāds atbalsta. Mēs arī piedalāmies tā kā ekopadomē, kurā palīdz gan skolotāji, gan vecāki. Mēs taisam skolā visādus projektus gan par ūdenī, gan par putniem. Par ūdeni mums ir bijis arī Baltics projekts, kurā bija uzdot daudz jautājumu un varēja dabūt balvas. Mēs braucam uz visādām aktivitātēm Ogrē, piedalāmies zilajos kalnos pārgājienos visādos un, protams, arī braucām ekskursijā uz Mālpils pienotavu. Mēs skatījāmies, kā ražo pienu, sieru un visādus citus produktus. Mēs zaļo domāšanu un zaļo dzīvesveidu skatām ekoskolas 8 programmās. Šogad mūsu tēma ir ēdam atbildīgi, kur būs ļoti daudz darbību, ļoti daudz aktivitāšu, ko darīsim paši. Izglītosimies, mācīsim citiem, praktiski darbosimies, aicināsim ekspertus, kas mums pastāsta par šīm tēmām. Un es ļoti ceru, ka mūsu domāšana, mūsu paradumi mainīsies un mēs būsim daudz atbildīgi arī tieši par to, ko mēs ēdam. Sanija, paskaties, kur ir kāds lielāks burkāniņš, varbūt tu vari redzēt. Nu, pamēģi, paskatīsimies, vai vispār nodegustēsim, vai mums ir kaut kas izaudzis. Nu, ir labi. Ja? Bērni, kas tas mums izaudzis ir? Ko? Arbūziņš. Arbūziņš. Un kas viņu mazliet ir pagaršojis? Zaķis. Man aptā liekas, ka zaķis ar diviem zobiem. Mēs tās āra nodarbības strādājam gan tepat skolas teritorijā, gan arī kādreiz izejam tepat uz blakus esošo upes malu, hipodromu un arī pat vēl tālāk ciemata teritorija atkarībā no tā, kāda ir tēma. Vecākajās klasēs mēs veicam mērījumus un atbilstoši pēc tam aprēķinus pēc dotās tēmas, kas man iet pēc standarta mācību priekšmetā. Mēs šeit salasam dažādu augu, vairāk pamatā koku sēklas, un ar šīm sēklām mēs tālāk strādāsim citās nodarbībās. Piemēram, zīmēšanā mums ir paredzēts, ka mēs zīmēsim šos kokus. Un tad mēs vēl esam savākuši kolekciju no koku sēklām. Un tad mēs stādīsim koku iekšā podus un vērosim, kā dīkst un kā aug maskociņš. Un pēc tam arī esam izstādīt ārā. Mēs šodien pētām augu daļas kokiem, mēs iepazīstam, kas ir krūms, kas ir koks, kas ir lakstaugs, un mēģinām to visu saskatīt te ārā, iepazīt visu to. Un šis tieši, kas ir pa koks? Nu, šis ir riekstkoks, un ļoti neparasts, liels, tas visur neaug, un mums ir prieks, ka mūsu teritorijā šis koks aug, un bērni var ieraudzīt tā augļus, un ka viņam ir ļoti lielas lapas, un ka viņš ir viens no lielākajiem kokiem mums šeit. Kas ir šitas? Mēs jau tagad redzam, ka mūsu audzēkņi, kas pabeiguši mūsu skolu, darbojas tālāk pat izvēlas tādas profesijas, kas saistās ar dabu, ar turismu un arī
savos paradumos viņi ar vien vairāk izmanto to, kas ir skolā. Un tā kā Eko padomes bērni ļoti daudz kaut ko prezentē, uzstājas, darbojas tādā sabiedrības labā, un tad viņi ir iemācījušies runāt, viņi ir iemācījušies izpaust savu viedokli, arī citus pārliecināt un būt sabiedriski aktīvi pilsoņi.